Sporta ziņas. Esiet sveicināti sporta ziņās par aktualitātēm sportā. Kā jau ziņots, marta beigās, un atgādina, marts ir tas mēnesis, kad beidzās profesionālais sports. Tokijas olimpiskās spēles ir pārceltas no 2020. Uz 2021. Gada vasaru. Tokijas olimpisko spēļu organizatoriem nav alternatīva plāna par spēļu atkārtotu pārcelšanu gadījumā, ja pandēmija ieilgst. Ja Tokijas olimpisko spēļu organizatoriem būtu alternatīvs plāns, tad Tokijas olimpiskās spēles varētu norisināties arī 2022., 2023., 2024. Un tā tālāk gados. Bet tāda plāna nav. Kas interesanti, jo kā jau tika ziņots sporta ziņās. Relatīvi nesen, 1964. Gadā, Tokijas olimpiskās spēles arī tika pārceltas ilgušā sausuma dēļ, tā ka nekāds lielais jaunums ar spēļu pārcelšanu. Tas viss viņiem nav. Un arī 1940. Gada Tokijas olimpiskās spēles tika pārceltas, kam par iemeslu bija otrā pasaules kara sākums. Tas par aktuālo sportā šodienai arī viss. Bet nu, laiks dienas momentam. Baudām! Sveicināt, dāmas un kungs! Šobrīd mēs atrodamies pie Ozolnieka ledusskalas, un šobrīd šeit absolūti nekas nenotiek.